Mēs jau pirmīt minējām, nedaudz ieskicējām tos rezultātus, bet varbūt jūs varat mums krietni plašāk pastāstīt, kā tad Latvija izskatās un nu, kā mēs izskatāmies, protams, arī uz citu valstu fonu, jo, kā zinām, šis pētījums tad parāda gan tendenci vietēji valstī, bet arī salīdzina ar citām valstīm. Faktiski mēs šodien varam izvēlēties, jeb šovakar jau varējām izvēlēties divas diezgan atšķirīgas pozīcijas. Ja mēs vēlamies, mēs varam teikt, mēs esam pa vidu starp turīgākajām, spēcīgākajām pasaules valstīm ar saviem rezultātiem, kas, protams, nav slikti. Un vakar arī prezentācija autori prezentējot rezultātus, viņi tā piesardzīgi teica, mēs negribam lietot vārdu stagnēt, mēs esam izvēlējušies vārdu, mēs esam stabili. Tas ir viens veids, kā uz šo situāciju skatīties. Otrs veids ir, un es liecos vairāk šajā virzienā, man gribētos teikt, ka jā, ir labi, ka nav sliktāk, jo tiešām starposmā bija pandēmijas laiks, kas bija ļoti sarežģīts. Bet, diemžēl, mēs nespējam izlausties no tāda viduvējības slazda, jo sasniegt vidējo līmeni, sasniegt labu vidējo līmeni var vairākos veidos. Un tas veids, kā Latvija šo vidējo līmeni sasniec, ir, ka mēs, salīdzinot ar pārējām valstīm, kas piedalījās pētījumā, diezgan labi mākam kā pavilkt uz augšu tos bērnus, kas ir ļoti vāji, tādu salīdzinot ar citām valstīm, kas piedalījās pētījumā, mums ir salīdzinoši maz, bet mums, diemžēl, ir arī ļoti maz to bērnu, kas nokļūst tajā izcilības kategorijā. Un ar izcilību es saprotu nevis, klasiski mēs sakam, olimpiāžu uzvarētājs, bet šis ir, parasts pētījums, kurš mēra faktiski cilvēku spriespēju un spēju zināšanas izmantot praksē, un tādu skolēnu mums ir maz. Proties pareizi saprot, tad skolotāji pievērš uzmanību tiem skolēniem klasē, kuri varbūt nedaudz atpaliek zināšanās, un tikmēr neattīstās tie, kas vieli jau ir apgubuši un kuri varētu iet vēl tālāk. Tā to varētu teikt, jā, mēs nemākam strādāt ar tiem bērniem, kas ir talantīgi, un arī ar tiem bērniem, kuri varētu sasniegt augstus rezultātus, bet kaut kādu iemeslu dēļ mēs nemākam viņus pacelt. Kā to risināt? Kā šiem bērniem ļaut attīstīt savus talantus un potenciālu? Dažādās valstīs izmanto dažādus risinājumus, un šīs ir īpatnības, kuras ir ļoti sakņojas arī valsts pieredzē un valsts kultūrā. Klasiski būtu nepieciešams daudz lielāks saulaicīgu bērnu vajadzību identificēšanu, jo īpaši daudz bērni tiek pazaudēti tieši pamatskolas posmā, tā varētu būt 6. 7. klase, kad mēs nespējam pietiekami nodarbināt, ieinteresēt tos bērnus, kam interesē darīt vairāk un labāk, un viņiem ir vienkārši garlaicīga klasē, ka arī mēs nepietiekami pamanam īpaši eksaktajos priekšmetos un sniedzam atbalstu tiem bērniem, kuri kaut ko iekavē, un viņiem to palīdzību vajag tajā brīdī. Tu matemātikā nevar sakrāt jautājumus uz mēnesi, veiksmīgi darboties, pēc mēneša uzdot savus jautājumus un tu tad kustēties uz priekšu. Ja tu eksaktējos priekšmetos kaut ko nesaproti šodien, tad tev palīdzību vajag šodien. Un šādi mehānismi mums nav labi attīstīti. Sakot, ka labi, ka situācija nav sliktāka pie mums, jo pārvarēti ir grūts laiks, tostarp arī pandēmija, taču pandēmija nevien pie mums vienīgajiem bija. Bet ja mēs varbūt vēl salīdzināmies ar mūsu kaimiņiem, tas tāda ierasta lieta, kā mēs izskatāmies uz igauņu un lietuviešu fonu šajās trīs kategorijās? Igaunija pēdējos gados un arī šogad ir absolūts līderis no Eiropā. Un mums ir daudz no viņiem, ko mācīties. Savukārt Lietuvai ir sliktāki rezultāti nekā mums. Bet patiesi jūs minējāt arī to, ka visiem ir gājis visādi kopējā tendence. OECD valstīs ir, ka rezultāti pasliktinās. Un šorīt, īstenībā arī vakar bija interesanti lasīt dažādu izglītības ministriju preses relīzes par to, kā viņi interpretē situāciju. Ja Somija varēja ļoti lepoties, un viņi teica paldies viņu skolēniem, skolotājiem, vecākiem,
kas ir ļoti svarīgi. Viņi piemin visu šo trīs pušu sadarbību. Tad atkal mūsu kaimiņi Somi, kas vēsturiski ir bijuši izcili. Diemžēl pēdējos 10 gados viņu rezultāti samazinās. Nu jā, tad viņi izvēlējās virsrakstu, ka mums nav labi, bet arī citiem ir slikti. Kas būtu tās lietas, ko mēs no igauņiem varam mācīties? Tā teikt, viņi tomēr ir pirmajā desmitniekā šajā vērtējumā, mēs grozamies kaut kur pat trešo desmit. Un starp citu, man liekas, viņi arī ne pirmo reizi viņi ir noturējuši savas pozīcijas, nevis iekļuvuši. Jā, viņi pēdējos gadus ir nu, arvien augstākās līdera pozīcijās. Un es domāju, ka jā, mums ir jāmācās gan no tiem, kam iet labi, kas ir Igaunija, kas ir Singapūra, bet mums ir jāmācās arī no tiem, kuriem vairs neiet tik labi, jo jautājums ir, kāpēc Somijai šobrīd rezultāti krītās. Mums ir jāmācās, piemēram, no Skotijas, kam rezultāti ir sliktāki šogad, jo īpaši tāpēc, ka Skotijas izglītības sistēma ir tā, no kuras Latvija ir daudz mācījusies iepriekš. Un līdz ar to atbildot uz jūsu jautājumu, man liekas, ka mums ir jāmācās gan no tiem, kam iet labi, gan neiet labi, bet pats galvenais jāsaprot, ko mēs paši vēlamies, kurā virzienā mēs dodamies, jo citādi visu laiku mācoties no kāda cita, mēs pazaudējam virzību, bet ko tad mēs paši īstenībā gribam. Un Igaunijā es domāju, ka vēsturiski ir bijis gan lielāks finansējums, to mēs redzam gan augstākās izglītības sektorā. Viņiem ir Tartu universitāte, viņiem ļoti sekmīga Tallinas universitāte, gan redzam arī vispārējā izglītībā. Tā kā es teiktu, ka tās ir daudz stingrāks mugurkauls, daudz lielāka sadarbības pieredze taiskaitā ar Somiju un daudz lielāka konsekvence darot nu, reformas, īstenojot reformas. Un starp citu šī pētījuma ietveros, mēs, protams, varam ne tikai salīdzināties ar citām valstīm, bet arī izdarīt secinājumus par to, kas notiek pie mums pašiem, piemēram, salīdzināt Rīgas un citu pilsētu skolas, kur rezultāti ir labāki un laukskolās savukārt tie ir vājāki. Plaši apspriest, protams, ir reforma skola 2030. Jūsuprāt, tā panāks kādus uzlabojumus? Skola 2030 uzsāka ļoti vērtīgu diskusiju un ļoti pareizu pieeju attiecībā, piemēram, uz to, ka skolotājiem jāstarbojas, ka zināšanas ir ne tikai nu, jāiekaļ, bet arī jāizmanto praktiski, bet lai skolas 2030 iesāktās idejas tiešām būtu sekmīgas, vēl ir ļoti, ļoti daudz darām. Un primāri tas ir ļoti nopietnas atbalsts skolotājiem, jo šobrīd izvirzītie standarti ir ārkārtīgi plaši un neviennozīmīgi interpretējumi, un tas ir radījis samulsumu skolotāju vidē, un tā ir arī viena no Skotijas izglītības sistēmas problēmām šobrīd. Līdz ar to es ceru, ka Izglītības un zinātnes ministrijā uzsāktais ceļš uz lielāku atbalstu skolotājiem, lielāku sadarbību starp skolām un augstskolām, skolotāju sagatavotājiem varēs palīdzēt šeit. Nu, jā, tas politiķa ambīcijas ir diezgan vērienīgas arī, nemaldos vārdīs koalīcijā, apņemšanās iekļūt šī ranga pirmajā desmitniekā. Jūsu prognoze, kad mēs to varēsim sasniegt? Vai mēs to varēsim? Nē, nu, gribētos cerēt, ka varēsim. Es teicu, ka to būs iespējams izdarīt līdz 2030. Gadam. Manuprāt, tāds bija mērķis, jo tas nozīmē, ka faktiski nu, pēc divām PISA sesijām jau būs tas mērījums. Tas nozīmē, ka tie skolēni, kuriem vajadzētu piedalīties 9. Klasē šajā mērījumā, viņi jau ir skolā, viņi jau ir nu, tad, laikam kaut kādā 2., 3., 4. Klasē. Un tas nozīmē, ka vai mēs šobrīd Latvijā redzam ļoti skaidras reformas, kuras ir ļoti, ļoti skaidri iezīmētas, kas mūs varētu novest pie principiāli labākiem rezultātiem. Pagaidām, diemžēl, nu, tādas reformas nav iezīmētas. Paldies, mēs teiksim šajā rītā. Paldies. Paldies.